Re, viss ēters ir te! Jau 8. Gadu ik viens, kurš vēlas pārbaudīt savu rakstīt prasmi, var to darīt rakstot pasaules diktātu latviešu valodā. Tieši 12.20. dienā klātienē Latvijas Nacionālajā bibliotēkā, kā arī Latvijas televīzijas vai Latvijas radio ēterā, aktieris Gerts Lapoška diktē tekstu, kura autors šogad ir rakstnieks Osvalds Zebris. Un šodien ir arī īpaši svētki, jo pirmo reizi 15. Oktobrī Latvijā atzīmē Valsts valodas dienu. Plašākais Kīnas reportāžā. Krāsājam saule virs pelēkiem jumtiem, ka viņa jau paspējusi pacelties. Gaismas pils ziedoņa zālē dzirdama tikai aktierā labi nostādītā balss un skrapst desmitiem pildspalvu. Šī ir viena no tām vietām, kur diktātu var rakstīt klātienē. Šogad diktātu raksta 2000 cilvēki 29 pasaules valstīs. Pēc izglītības esmu filologs, tiesa gan angļu, bet uzskatu, ka arī manas latviešu valodas zināšanas ir gana labas, bet labprāt tās pārbaudu. Un jāatzīst, ka viena kļūda pagājušajā gadā man bija. Tikai viena kļūda? Jā. Es šaubījos, vai jāliek komati vai domzīmes. Paliku pie komatiem, vajadzēja domzīmes. Es pirmo reizi vienkārši sadūšojos un domāju, nu, pamēģināšu, kā ir. Kāpēc jūs gribat brīvdienā rakstīt diktātu? Nu, tāpēc, ka tas ir pirmo reizi priekš manis, tas ir tāds kā piedzīvojums. Latviešu valoda ir Jākobī, un latviešu valoda man jau kopš skolas laikiem ir patikusi. Ir īpaši tad, kad es iemācījos likt komatas. Un tieši tāpēc katru gadu ir jāpārbaud savas zināšanas, vai tiešām es spēju. Jaunākajam diktāta rakstītājam pērn bija 9 gadi, vecākajam 91, un viņš solīja šogad to darīt atkal. Galvenais mērķis ir vienkārši kopt latviešu valodu, attīstīt latviešu valodu, un galvenais jau gūt prieku no visa šī te pasākuma. Tā bija diktāta iniciātoru vēlme. Šogad diktātu rakstīt zem zīmes latviešu valoda ir mums asinīs. Arī diktāta autors atzīst, ka šī ir cieņas izrādīšana un reizē skaista tradīcija. Tā ir visa mana dzīve. Nu, man katru dienu paiet rakstot latviešu valodā, citās valodās es nerakstu. Tā ir man tā vissvarīgākā disciplīna. Tā vienkārši ir cieņas izrādīšana valodai, jo mēs saprotam, ka pareizi rakstot, mēs panākam zinām valodas labskanīgumu un panākam to, ka mūs vispār kāds saprota. Man ļoti patīk. Es patiesībā ik pa laikam mēģinu runāt gan mīkstajo sel, gan er un teikt jūra un tā tālāk, lai mēģinātu varbūt to kaut kā atgriezt, jo mums bija akadēmijā brīnišķīgi pasniedzēja gan Raimonds Briedis, kurš mums visu tos mīksto ser mēģināja ieborēt, un mums bija brīnišķīgi pasniedzēja Dita Liepa, kas mums arī visu bēru, sveru, spēru mēģināja pierādīt, ka vajag tā runāt. Tie, kas diktātu rakstīja klātienē vai iesūtīja tiešsaistē, izlabotu saņems to atpakaļ 10 dienu laikā. Bez kļūdām diktātu pērn uzrakstīja 12 cilvēki. Aiki Incēns Kupč, Latvijas televīzija.